Donbasā, Bahmutas rajonā darbībā raķešu sistēmas Grada stobri. Ukraiņu karavīri tos uzmontējuši uz pikapa, kas piegādāts no Latvijas. Šo pikapu Ukraiņas armijas 5. Brigādei, kas aizstāv Časivjaru, sagādāja domu biedru grupa UALV. Tās pārstāvis Normunds Kalniņš todien ieradās Donetskas apgabalā. Šajā braucienā dažādām vienībām atvestas vismaz 10 automašīnas. Braucam uz nākošo vienību, ar kur jau kādu pusgadu sadarbojamies. Esam daudz mašīnas piegādājuši un ļoti būtiski palīdzējuši. Tikšanās ar viņam nu jau labi pazīstamiem karavīriem. Atvests arī lūgtās riepas un citas lietas. Donbasā Kalniņš apskata auto, ko viņa biedrība piegādāja vasaras sākumā. Un es nevaru pazīt vairāk. Vēl nespēju tam noticēt. Dažiem, kad būs pozīcijās, tad būs pilns spektrs. Kad to sāku darīt, nebija nemaz doma, ka kaut kas tāds var izdoties. Bija doma tikai sagādāt mašīnu. Bet pasties pagāja pāris mēneši un viss jau notiek. Ukrainā pikapam jau uzmontēti Grada stobri. Šajā gadījumā 6. Pateicībā Normundam karavīri uzlikuši numurzīmi. Misters Normīts. Vienība ir gatava. Tuvojoties vakaram, jādodas uzdevumā vērst triecienu pa Krievijas armijas pozīcijām. Bruņuvestē un ķiverē sekojam. Dota iespēja klātienē novērot biedrības darba rezultātus. Ierodoties noteiktajā punktā, jārīkojas ātri. Tiek nolaistas stabilizējošās kājas, vēlreiz precizēts mērķis, izskaitļots šaušanas leņķis, lai tam trāpītu. Kad viss sagatavots, trieciens. Kaujas uzdevuma sekmēm, vērojot no augšas, seko Ukraiņu drons. Pēc raķešu palaišanas uzreiz zibenīgi jādodas prom. Ja ienaidnieka drons pamanīs, var sekot tūlītais atbildes trieciens. Kolosālsējot, bija vērts atbraukt un to visu piedzīvot. Zināt, kas tur notiek galā, kur mēs ejam? Kur mūsu mašīna? Es domāju, neaprakstām sajūt. Šeit būtu piedalīties, lai krievots augstu saņem bez nopelniem. Ir iespēja piedalīties. Jā. Un ietekmēt kaut nedaudz, bet ietekmēt to netaisnību, kas notiek. Izmantojot no Latvijas piegādātu auto, šis bija trieciens pie ienaidnieku pozīcijām vienā no smagākajiem frontes sektoriem Ukrainā. Šāda veida bruņu tehnika, pikapa un grada krustojums tiek dēvēta par partizānu. Un to izmanto arvien biežāk, veiklāks un precīzāks nekā lielie gradi, saka karavīri. Pikapa pielāgošana rūpīgs process. Mērīšana, līmeņošana, visam ir jāsaliekas kopā ar rūpnīcā ražotu standarta auto, lai trāpītu, kur vajag, nevis dzenātu mušas pa lauku. Mašīna ir jābūt labai. Tādam darbam izturīgam ir jābūt gan zinējam, gan piekarai. Tās ir ļoti manevrēt spējīgas, ļoti ātras. Latvijai milzīgs paldies par palīdzību un visai pasaulē novēlu mieru, lai nebūtu kara. Uz auto var paļauties par 100%. Tā mūs nav pievīlusi un domāju, ka arī turpmāk nepievils. Mēs par to rūpējamies. Kā kas salūst, tā salabojam. Vienmēr esam kaujas gatavībā. Būtu vairāk tādu mašīnu, tad viss būtu labi.
Biedrība UALV piegādā palīdzību pateicoties atbalstītājiem un brīvprātīgajiem. Viņi ir visa pamatā, saka Kalniņš. Naktī gaidām, tagad viņš mazliet nesanās pēc plāna, bet nāk jau trešā mašīna, uz kuras arī jau ir nopirktas grādu trubas un tiks uzstādīts Ford F-150. Nu, atliek tikai darīt. Labdien! Tik jau nobraucāt? Kopsumā pavisam? Jā. Līdz šai vietai no paša sākuma? Jā. Noteikti, ka virs 2500, tā ka noteikti. Kā ceļš? Ceļš īstenībā ļoti patīkams, mierīgs. Uz šo pusīt vairāk tāda skatiņa parādās, bet viss pārējais ļoti perfekti. Mierīgi. Armija uz beigām sāk parādīties. Galvenais uzturēt pozitīvis. Nu, mēs tam braucam galā palīdzēt. Biedrība norāda, atbalsts arvien nepieciešams un aicina iesaistīties, bet pie karavīriem frontē dodas jau nākamais džips.